Sveiciens visiem sestdienas rītā. Esmu ieradies uz sacensībām Lietuvā, kas notiek Vištaiču ezerā. Ezers atrodas tepat pie Kaļiņingradas, tā kā mums šeit ir ļoti interesanti tas, ka tur ir novilkts tālumā bojas. Un tas nozīmē, ka tur, protams, ir robeža ar Krieviju, kur mēs nedrīkstam peldēt, tā šis ezers ar to noteikti izceļas un ir interesants. Vištaiču ezers tā uz acis skatoties izskatās diezgan paliels. Protams, tās bojas šeit nav baigi tālu, bet pa kreisi un pa labi aizpeldot, tur, protams, ir daudz lielāks plašums un būs kur izpausties. Cik vakar parunāju ar vīriem, tad galvenās, viens no galvenajām zivīm, ko šeit visi medīs, būs zuši. Kā man arī viens no organizatoriem pastāstīja, kā viņas ķert, kur meklēt, un vīri parādīja video, kāds reāli izskatās, jo katrā vietā tas ir daudz savādāk. Un būtībā es nekad mūžā neesmu noķērts nevienu zuti, tā kā būs interesanti. Daži, protams, izstāstīja visādas šausmas stāstus, ka viņi kož un tā tālāk tur piņās, tā kā būs interesanti. Nu, es ceru, ka es vismaz vienu dabūšu, un tas ir arī viens no galvenajiem mērķiem dabūt vismaz pirmo zuti mūžā, un tad skatīties, kādas pārējās zivs var dabūt. Ir daudz no dažādi ierobežojumi zivīm arī. Es pat uztaisīju speciālu lapiņu, lai varu visu atcerēties, jo biežāk var iebraukt mīnus punktos nekā plus punktos, jo par katru kļūdu tev dod mīnus punktus. Lielākā daļa zemūdens mednieku palika kempingā Viktorija. Tas nu noteikti nebija tas labākais kempings un svaigākais, bet bija daudz labāk kā palikt teltī. Cena per vienu nakti bija 32 eiro, par kur tu pretī saņēmi gultu, dušu, kā arī neliels brokasts. Ezeram vajadzētu vispār būt diezgan zidram, bet vīri teica, ka ir arī saduļķojies, jo vakardien arī bija vējš un nav arī vairs tik silts. Tā kā nu redzēsim, kā būs, bet tik un tā nu salīdzinām Latvijas ezeriem, te jau no augšas te varam paskatīties, es nekrītu. Te no augšas varam paskatīties, kad nu pie krasta vienalga tas ūdens izskatās diezgan tīrs, lai gan kaut kādas daļiņas peld. Bet nu redzēsim. Interesanti tas, ka es domāju, ka Lietuvā nevar izmantot lukturs, bet izrādās, ka viņu vienkārši nedrīkst medīt naktīs. Un lukturs pa dienu var izmantot tā kā labi, ka es vispār paņēmu lukturu līdzi, jo tām zušu medībām tie lukturi ir nepieciešami, jo viņi slēpjas arī tādās alās iekšā, tā kā labi, ka vispār to paņēmu līdzi. Daļa cilvēku paliek mājiņās, kur es uzfilmēju pirms tam, bet daļa cilvēku paliek arī teltīs. Un pa nakti bija kaut plus 8 grādi, un vakarā arī lietus līd, tā kā, nu, teltīšu šodien arī šoreiz arī diezgan izaicinoši palikt. Tad, kad ezers bija izpētīts, tad es arī devos piereģistrēties. Can I register here? Ok, this one. Do you have a pen? Ok, yeah, thanks. Jāatzīst, ka visi cilvēki te ir baigie fanāti un pat sunim ir piekariņš plēzens formā. Tā nu es veiksmīgi biju piereģistrējies un varēju doties gatavoties sacensībām. Tā kā šeit man bija pilnīgi drausmīga skaņa, tad nu es pakomentēšu pa virsu. Ja es iesāku peldēt iekšā, daudz aizpeldēju pa labi, es aizpeldēju pa kreisi. Pie krasta bija diezgan sekls, bet redzamība bija diezgan laba.
Šeit es ūdenī meklēju jebkādas aizdomīgas lietas, grāvīšas, alas, līnijas un pat maziņas caurumiņas, kas liekas aizdomīgi, tur var apakšā būt zutis. Sacensību laikā mūs pieskata arī sacensību laivas, un tas ir ļoti labi, piemēram, man bija izbeidzies ūdens, un tad viņi piebrauc klāt, un tu var palūkt, lai tev uzpilda arī ūdeni. Ezers bija diezgan padziļš, un tāpēc arī izmantoja izdevību panirt dziļākās vietās. Šai konkrētajā vietā bija 14,5 metri, kas ir arī mans labākais niršanas rezultāts pagaidām. Man likās interesanti tas, ka ne tikai pie krastiem varēja atrast ūdenī iekritušus kokus, bet arī vairāk nost un arī tajās pašās dziļajās vietās. Man visu laiku šķita, ka no krasta kāds makšķerēja, jo es pa gabalu ieraudzīju, ka peld pludiņš. Bet nu tad, kad es piepeldēju pludiņam klāt, bija skaidrs, ka tas tur ir stāvējis jau labu laiku, un es to izņēmu ārā no ezera.
kilometrus es nopeldēšu kaut kāds... Gandrīz 2 kilometrus. Un nevienu normālu zivu neesmu redzējis. Kaut kāds mazs es atcerīšu. Kaut kāda bara ar kaut kādām nav no jausmas, kas pazīmīja, bet arī maziņā. Un tos slavenos lielos zušus es arī nevaru atrast. Jo man teica, ka jāmeklē it kā, nu, kad gruntī iezīmēt tāds līnijas. Bet... Tad gliemeži arī zīmē tās līnijas. Tā kā... Baigi grūti saprast, un es tur daudz reizes dūru un skatījos, vai ir vai nav, bet tur vispār, nu, nemiņas tur ir. Un neizskatās pagaidām, ka maniem kolēģiem arī baigi veicās. Viens bija dabūjis vienu līdaku, bet es no pārējiem nedzirdēju, nu, dzirdēju, ka darīja nekas pilnībā. Tā kā tā, vismaz pusdienas tagad. Un kaut kādas... Vēl var teorētiski peldēt 4 stundas, bet... Nu... Un te es gribētu sev iepauzēt, jo izrādās dēļ tā, ka Kaļiņingradas robeža ir turpat blakus, un man visi pulksiņi bija pāregulējušies par stundu, un es būtībā gadrīz nokavēju finišu, tikai sprintojot ar pleznām, es paspēju laikā. Tā kā es uz 2 km aizpeldēju prom, tad jārēķinu, ka kaut stundu ir aizpeldēt vismaz apakaļ. Principā kaut pāris stundiņas jāpapeld, un jāpeld apakaļ sākuma punktu. Tā arī pirmās dienas laiks iztecēju, un kā jau es teicu, es dabūju diezgan iesprinkt, lai vispār varētu paspēt uz sacensību finišu. Lai gan daudzi no ezera iznāca ārā tukšām rokām, tomēr daudziem bija arī izdevies kaut ko dabūt, un šeit pavisam iespaidīgs breksis. Katras sacensības diena beigās ir svēršana. Šeit būs atspoguļojums no pirmās dienas. Tādu rezultātu pirmajā dienā, nu es teiktu diezgan iespaidīgi ņemot vērā to, kad es redzēju ļoti maz zivis un nenošāvu pilnī neko. Arī prieka par latviešiem, kas piedalījās un ar šādiem te lieliskiem rezultātiem. Otrās dienas sākums. Kā jau otrā dienā viss iesākās diezgan klusu. Un šodien neviens, ieskaitot mani pa kreisi, nepeld. Šodien viss peld pa labi. Tāpēc, ka... Visas pārsvarā zīves arī vakardien tika dabūtas labajā pusē. Ieskaitot zušus, brekšus, līdekas un tā tālāk. Tāpēc visi cer, ka nu, tur jābūt šodien. Redzēsim. Šodien vējš arī ir pilnīgi no otras puses. Tā kā cerams, ka būs redzamība, jo vakardien tajā pusē, kas ir pa kreisi, vējš bija uz to pusi un arī pašā galā nekāda redzamība nebija. Tā kā, nu, jācer.
Eiropā nekas šaujams nebija. Labākais tas, ka te ir Krievijas robeža. Kaļiņgrads. Un visu laiku pārregulējās pulkstens. Un labi, ka šodien jau bija pieredze no vakardienas un sāku čekot, ka atkal viņš ir pa stundu pārregulējies. Un tāpēc jābeģi nenokavēt finišu. Un finišā mums gaidīja iepriekšējās dienas zīves, kas bija augsti kūpināts un garšoja diezgan izcili. Tā arī pagāja sacensības. Labākie tika noskaidroti, medaļas sadalītas, un man personīgi rezultāts pa nulēm, bet iegūta atkal ļoti liela pieredze. Tiekamies nākamajās sacensībās un cerams ar daudz labākiem rezultātiem.